Topošā rakstu māja būs lielākā no Latvijas universitātes jaunajām ēkām. Līgumu par tās būvniecību noslēdza pirms 4 gadiem ar pilnsabiedrību RRBMV, kurā ietilpa 3 RR grupas uzņēmumi. Pirmdienas pēcpusdienā būvobjektā ir kluss, strādā 15 cilvēku, no tiem lielākā daļa liek jumtu. Lai tas notiktu, universitāte pati iesaistījusies darbā ar apakšuzņēmējiem, garantējot, ka par viņu paveikto samaksās. Tāpat bijis ar ēkas pamatkonstrukciju būvētāju. Problēma ir ar to, kad valda tāda neusticība, ja, no savstarpējā industrija iekšā, teiksim, ir ģenerāla uzņēmums, un ja apakš uzņēmums neusticās ģenerāla uzņēmumu, tad viss drīzāk tiek darīts un tērēts ļoti daudz laika resursu, taisam vienojoties, kādā veidā šis apakšnieks tad nogarantēs, ka viņam tiks samaksāta, nu, tad samaksāts viss par padarīto darbu. No 3 pilnsabiedrības biedriem vienam sākts maksātnespējas process, bet vienam RR Būve ir nodokļu parādi un ar valsts ieņēmumu dienestu noslēgti nomaksas grafiki. Rakstu mājas līguma summa izaugusi no 34 miljoniem eiro līdz 47. Izmaksas koriģētas kara radītās inflācijas dēļ. Nu, kādēļ Ukrainas kara, protams, sadārdzinājumi bija. Lieli sadārdzinām, kā mēs visi zinām, valsts paldies, daļai viņas nosedz, bet viena liela daļa palika jau uz būvnieku pleciem. Nu, protams, ka apakšuzņēmēji daudz komfortablāk jūtās, ja universitāte garantē, ka viņi samaksās patiešo. Bet visi samaksas notiek, mēs jau norēķināmies ar visiem apakšuzņēmējiem. Universitātei rakstu mājā būtu bijis jāievācas jau pērn, un vēl tas bija cerības par šo gadu. Spriežot pēc maksājumiem, kādā mēnesī darbi bijuši vien 55 tūkstoši eiro vērtībā, kas šādam objektam ir ļoti maz. Ēkas būvniecības ātrums patreiz brīdī ir tāds, ka tev ir jāņem tā kā rokas vadība. Vēl šoruden jābūt noslēgtai fasādei un ievilktam siltumam. Solījums ir visu pabeigt līdz nākamajai vasarai. Pagaidām progress 35%. Es teiksim, tagad gribētu teikt tā, ka tas prātīgākais scenārijs visdrīzāk ir mums koncentrēties tiešām ciešākai sadarbībai ar apakšniekiem. Atbildot, nu tā, precīzi. Tāpēc, ka tad mēs varam vinnēt laiku, jo savādāk, ja mums apstājas pilnīgā būvdarbi, uznāk ziemu. Lai iegūtu pilnu ainu par līguma ietvaros notiekošo, universitāte veic atbilstības auditu. Uz atgriešanos atjaunotajās telpās gaida arī Cēsu valsts ģimnāzija. Šīs ēkas pārbūvi par 4,4 miljoniem eiro veic RR meisteri, un arī te darbu pabeigšanas termiņi vairāk kārt pārcelti. Šajā gadā mēs esam nosūtījuši vēl vairāk vēstules, tā skaitā 12 vēstules, kad mēs vēršam uzmanību, kad mūsu prāt objektā par maz darbinieku, par maz apjoma, par maz intensitāti, par maz izpildes un tā tālāk. Ģenerāla uzņēmējs lūdzis avansa maksājumus, Cēsu doma nav piekritusi, jo līgums tos neparedzēja. Kad to slēdza, karš jau bija sācies un par cenu lēcienu arī jau bija zināms. Jūs otrā gada 7. jūnijā, tad pie šī paša galda, šajā pašā kabinetā, mēs melns uz balta jautājām, vai jūs esat spējīgi un gatavi īstenot un realizēt šo projektu laikā, telpā un naudā. Un atbilde bija jā. Nu, līdz ar to, tad faktiski, nu... Un arī te, lai tiktu uz priekšu, pašvaldības slēgusi trīspusēju līgumā ar apakšuzņēmēju. Cerības ēkā tikt jaunā mācību gada sākumā arī izplēnējušas, un doma turpina maksāt īri par skolas pagaidu izmitināšanu, bet būvnieks lūdzis laiku vēl 2 mēnešus. Un noliedz, ka te būtu kādi sarežģījumi, prasītajā pagarinājumā noteikti tagad pabeigšot. Tātad šo objektu jūs esat visu laiku būvējuši maksimāli iespējamā tempā? Ir bijis, jā, nu mēs esam būvējuši tādā tempā, kā mēs esam varējuši un kā tas bija iespējams. Jā, protams, arī bija daudz lietas, ko vajadzēja skaņot un ar pasūtītāju, kas kaut kādu laiku, protams, tur aizņēma, bet principā jā, viss darbi notika. Iekšlietu ministrija septembrī lauza līgumā ar RR Būve, tā arī nespējot sagaidīt, kad firma pabeigs būvēt 2 ugunsdzēsēju depo. Šeit puses strīdu turpinās tiesā. Tie ir kāda būvnieku grupa, kas
faktiski noliek valsti uz ceļiem, zinot, ka jebkura būvobjekta pārtraukšana nozīmē dargākas izmaksas šī būvprojekta turpināšanai. Ļoti neapmierināta ar tempu ir arī Rīgas lidosta, kur RE meisteri par nepilniem 10 miljoniem pārbūvētās tehnisko dienestu ēku. Darbu nodošanas termiņš bija šā gada 31. Janvāris. 7 mēnešus vēlāk paveikti 1,56%, informē lidosta uzsverot, darateju visu iespējamo. Organizētas pārunas ar RE īpašniekiem un apakšu uzņēmumu vadītājiem, noslēgtas trīspusējās un četrpusējās vienošanās par tiešajiem norēķiniem ar darbu veicējiem. Tomēr, neskatoties uz veiktajiem soļiem, būvniecības tempi joprojām ir neapmierinoši. Ar termiņu kavējumiem saskārušies arī Latvijas valsts mēži, kuriem RE meisteri būvē laukumu un skatu torni Tērvetes dabas parkā. Par starptermiņu kavējumiem, kam nav bijis objektīvu iemeslu, piemēroti līgumsodi. Taču RE meisteri uzņemas aizvien jaunas saistības un šā gada aprīlī firma uzvarēja valsts nekustamo īpašumu iepirkumā par lielās ķildes atjaunošanu, solot to izdarīt par 10 miljoniem eiro. Pa ģildi runājot, viss notiek pašlaik precīzi pēc grafika. Valsts nekustamā īpašuma komandam seko līdzi perfekti, un mēs arī visu to darām perfektu šobrīd. Valsts nekustamie īpašumi norāda, ka iepirkumu likums viņiem nav devis tiesības izslēgt šo pretendentu un atsaucas arī uz pašu līdzšinējo konstruktīvo sadarbību. Līdz šim sadarbība ar uzņēmumu ir apmierinoša un nav būtiski norāžu uz to, ka būtu grūtības ar līgumsaistību izpildi. Jāatzīmē, ka daudz kas ir atkarīgs nevis no ģenerāla uzņēmēja, bet no būvnieka projekta vadības komandas, kura ikdienā organizē darbus un veicina efektīvu sadarbību starp iesaistītajām pusēm, lai nodrošinātu projekta veiksmīgu īstenošanu un rezultāta sasniegšanu. RE grupa ir viens no uzņēmumiem, par kuriem konkurences padome lēma būvnieku karteļa lietā. Attiecībā uz RE lēmums vēl nav stājies spēkā, jo pārsūdzēts tiesā un gaida senāta lēmumu. Bet karteļa lieta kā tāda kaut kādā veidā ir ietekmējusi jūsu biznesu? Īstenībā nē, jo karteļa lieta nekādi neatiecās uz CRR meistariem. Vispār nekad nav bijis, un meistari nekad nav bijuši karteļa lietā iesaistīt. Viņi ir daļa no RR grupas? Nu, bet viņi ir pilnīgi atsevišķi uzņēmums, kuram nav nekā. Karteļa lietā tiešām nav nekā.